Re, viss ēters ir te! Tikai mēneša biļete vai 90 minūšu laika biļete par 1,5 eiro, ko šajā laikā var izmantot tik daudz transporta līdzekļos, cik vien nepieciešams, bet pārējos biļešu veidus likvidēt. Par to konceptuāli vienojusies Rīgas dome kardināli mainot sabiedriskā transporta apmaksas sistēmu galvaspilsētā. Un plašāk par plānotajām izmaiņām Dāvids Freidenfelds. 90 minūšu biļete nozīmē, ka pasažieris 1,5 stundas laikā ar vienu biļeti var izmantot dažādus sabiedriskos transportus, neveicot jaunu maksājumu. 90 minūšu biļete maksās 1,50 eiro. Citi biļešu veidi tiks likvidēti. Mainīsies arī mēneša biļešu cenas. 50 eiro vietā mēneša biļete maksās 30 eiro. Tiem, kuriem iepriekš bija 50% atlaide un mēneša biļete maksāja 16 eiro, tagad tā maksās 15. Bet tie, kuri saņēma līdz šim 100% atlaidi, to arī turpmāk saņems. Ejam uz to, ka tas no 1. janvāra varētu tikt ieviests. Šeit ir daudz varbūt detaļu, mēs šodien konceptuāli vienojamies. Iemesls izmaiņām esot veicināt sabiedriskā transporta pieejamību. Rīgas domē vērtē, ka pašreizējās mēneša biļetes pērk vien ratais, jo tās ir par dārgu. Mēs pētījām, piemēram, Tallinas, Viļņas, Kauņas. Ja? 30 eiro ir tā morālā cena latiņa, pie kuras kur cilvēki ir gatavi pirkt mēneša biļeti un virs. 50 eiro kā Rīgā tas ir pat daudz, un mēs arī redzam, ka tie mēneša biļešu pirkšanas gadījumi nav tik daudz. Jā. Gaidāmās izmaiņas atzinīgi vērtē apvienība pilsēta cilvēkiem. Tomēr viņu vērtējumā varētu būt vēl viena – pusstundas biļete. Mēs to vērtējam pozitīvi, tātad tam ir tiešām jānotiek. Tā stundas biļetē, lai cilvēkam nav jādomā, un viņš var izmantot vairākus transportus, nedomājot par maksu. Par to, ka mēneša biļete kļūst lētāk, arī pilnībā atbalstam, jo mēneša biļetē būtu jāatmaksājās, teiksim, 10, 12, maksimums 15 dienu laikā. Ja tas ir tā kā tagad vairāk 20 dienām, tad nav jēgas no mēneša biļetes. Piemēram, Viļņā ir pusstundas biļete, un principā arī Rīgā, es domāju, ir pusstundas biļete varētu lielāko daļu no braucieniem veikt centra daļā. Jauns biļešu modelis atvieglos arī administrēšanu Rīgas satiksmē, saka Rīgas vicemērs. Biļešu sistēma ar 135 dažādiem biļešu veidiem, kur tur īsti nevar norientēties, tur pilnīgs haoss valdi, protams, ka arī viņi nav laimīgi, tas viņiem prasa daudz administrīvo resursu. Un, protams, varbūt var gribēt, nezinu, kaut kādas savādākas biļešu cenas, bet tās domē nosaka tomēr politiķi. Domē uzskat, ka vairākumam jaunā sistēma būs izdevīgāka par pašreizējo. Dāvids Frenefelds, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.